Saeimas valsts pārvaldes un revīzijas komisija deputāti šodien vērtēja valsts kontroles atzinumu par finanšu situāciju Rēzeknē. Atgādināsim, ka atzinums vērtēts kā negatīvs. Doma pieļāvusi nepietiekamu esošās situācijas izvērtējumu, paļaušanos uz finansējumu pieejamību un budžeta vadības un grāmatvedības uzskaitas procesa sadrumstalotību. Deputāti rosina Tieslietu ministrijai sagatavot likuma grozījumus, paredzot tajos pašvaldībām atpersonu atbildību par pieņemtajiem lēmumiem, tomēr konkrētāka risinājuma izvēle tiks atstāta Tieslietu ministrijas ziņā. Mums ir aizdomas par amatpersonu apzināto rīcību, kas novada pašvaldību līdz maksātnespēju pazemes vai līdz bankrotam. Mēs zinām, ka krimināla likuma ir normas par to, ka uzņēmuma īpašnieki, vadītāji ir atbildīgi par to, lai apzināti nolaida uzņēmumu līdz bankrotam. Bet ja mēs runājam par pašvaldības amatpersonam, neviena likuma tas nav paredzēts. Rēzeknē līdz 22. janvārim jāiesniedz sabalansēta budžeta projekts 2024. Gadam. Pēc tam finanšu ministrija lems par aizdevumu piešķiršanu pašvaldībai, kas šai situācijā esot neizbēgami. Potenciālais budžeta deficīts bija apmēram 20%. Ja tā būtu Latvijas valsts ar 20% budžeta deficīta, tad šeit būtu ierastos visas iespējamās starptautiskās institūcijas un skatīties, kā situāciju stabilizēt. Pašvaldības komisija pagaidām neizskata iespēju rosināt Rēzeknes pašvaldības atlaišanu, jo nebūtu pareizi, ka cilvēki, kur novaduši domu līdz maksātnespējai, paietu malā un ārkārtas vēlēšanās tiktu ievēlēti atkal, norāda komisijas vadītājs. Rēzeknes pašvaldības deputātiem pietrūk valstiskums. Un tam valstiskumam jābūt katram mums, jebkurai amatpersonai, vai tas ir deputāts, vai tas ir izpildvaras pārstāvis, vai tas ir valsts, vai tas ir pašvaldība. Pēc Rēzeknes pašvaldības budžeta pieņemšanas Saeimas komisija tiksies ar pašvaldības deputātiem. Madara Līcīte, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.